Re! Viss ēters ir te! Latvija saņēmusi pirmos 70 iepakojumus ar 1400 vakcīnām pret pērtiķu bakām. Tās būs pieejamas riska grupu potēšanai. Pašlaik tās vēl glabājas Austrumu slimnīcas saldētavās, bet saņemot pieprasījumu no citām slimnīcām, kur būs vajadzīgas šīs vakcīnas un būs iespēja tās uzglabāt Austrumu slimnīcas medikamentus nosūtīs un zāles, būs pieejamas arī ārpus galvaspilsētas. Vakcinācija pret pērtiķu bakām nav plānots izvērst plašā sabiedrībā vien ar pērtiķu bakām inficētu. To personu kontaktpersonām, medicīnas personālam, toskait laboratoriju darbiniekiem un cilvēkiem ar augstu inficēšanās risku. Ir zināms, ka Latvijā ir vēl viens pērtiķu bakas gadījums konstatēts, un šī cilvēka kontaktpersonas ir apzināts, un viņiem jau šodien ir sniegti nosūtījumi vakcinācija. Tā kā varam teikt, ka jā, jau sākam izmantot šīs Latvijā pieejamās vakcīnas. Šobrīd vakcīnas atrodas Austrumu klīniskajā universitātes slimnīcā, bet tiek plānots, ka atbilstoši arī reģionālo slimnīcu iespējām arī nelielāks daudzums vakcīnu tiks nosūtīts arī tur. Atbilstoši tam iespējām arī varētu tikt dota iespēja cilvēkiem, kuri apzinās, ka viņiem ir potenciāli šāds ļoti augsts risks nonākt kontaktā arī būt iespēja vakcinēties. Ar pērtiķu bakām inficētu personu kontaktpersonu status nosaka slimību profilakses un kontrolas centra epidemiologi, kas rekomendēs šim personam arī vakcinēties. Latvijā līdz šim ir apstiprināti 4 pērtiķu baku gadījumi.